Valdība 2011. Gada autoceļu fondam samazinājusi finansējumu par 9 miljoniem latu, taču šīs finanšu līdzekļu samazinājums skaršot valsts autoceļu uzturēšanu un pašvaldībām finansējums būs iepriekšējā gada līmenī. Jēkabpilī ceļu fondam paredzēts finansējums 221 tūkstoša latu apmērā, tāpat kā 2010. Gadā. Protams, atskatoties 3-4 gadi atpakaļ, kad budžets bija tuvu miljonus latiem, jā, tas, protams, šī summa liekas ļoti, ļoti smieklīga, bet, manuprāt, mēs esam intensīvi pastrādājuši pie 11. Gada budžeta un esam saplānojuši darbiņus tā, ka, manuprāt, viņš ir ļoti sabalansēts un arī tie darbu apjoms mums ir diezgan nopietnis un daudz izdarāms jēkabpiliešiem. Tāpat kā līdz šim tranzīta ielas Jēkabpilī uzturēs Latvijas autoceļu uzturētājs, bet pilsētas ielas SIA Jēkabpils pakalpojumi. Ikdienas uzturēšanas darbiem, piemēram, grantēto ceļu greiderēšanai, ielu bedrīšu remontam, sniega tīrīšanai, ceļa zīmju remontam un uzstādīšanai, ielu apgaismojumu un luksuforu remontu darbiem un citiem darbiem tiek tērēta lielākā daļa ceļu fonda līdzekļu. Lai novērstu peļķu vairāku kvadrātmetru platībā rašanos, 2011. Gadā plānots veikt darbus, kas saistīti ar lietus kanalizācijas uzturēšanas darbiem. Režģu, Bērzu, Ceriņu, Strauta, Zilānu un Putnu ielās plānots izbūvēt caurtekas, tāpat plānoti arī kanalizācijas ūdensvadu aku iesādumu remontdarbi Bebru, Pormaļa, Jēkaba, Zvanītāju un Nameja ielās. Jēkabpilī vairākās ielās tiks paceltas un remontētas arī kanalizācijas akas. Atšķirībā no šī gada 2011. Gadā plānots veikt arī kapitālos un rekonstrukcijas darbus, piemēram izbūvējot 60 metrus garu ietvi Varoņu ielā no Apļiem virzienā uz Pils rajonu un izbūvēt stāvu laukumu pie ēkas draudzības alejā 26. Īpaša uzmanība nākošgad tiks pievērsta arī pirmskolas izglītības iestādēm. Mēs esam nolēmuši Ražas ielu ap jauno dārziņu Zvaigznīte noasfaltēt, to posmu, kas Ražas ielas posms gar dārziņu. Noasfaltēt esam nolēmuši ap Bērnudārzu Zvaniņš, ap otru Meža ielas dārziņu tiks noasfaltēts no abām pusēm ceļš, bet tas iet projektā Brīvības ielas ietvaros. Un vēl mēs esam nolēmuši ne asfaltēt, bet ar šķembu segumā sakārtot ceļu, pie Bērnudārza Bērziņš. Ielu ceļu fonda un pārvadājumu nodaļas vadītājs stāsta, ka līdzekļus šiem darbiem izdevies ietaupīt, jo nākošgad Zaļā un Blaumaņa ielā noslēgsies rekonstrukcijas darbi un tie tiks uzsākti Rīgas un Brīvības ielās, tādēļ līdzekļus bedrīšu remontam minētajās vietās atvēlēt nevajadzēs. Nākošgad paredzēts turpināt šūvju remontu uz tilta pār Daugavu. Šogad līdzekļi atļāvuši remontēt tikai vissliktākajā stāvoklī esošo, bet atlikušo triju tilta šūvju remontam nākošā gada budžetā atvēlēti 9000 latu. 2011. Gadā plānots atjaunot arī mazāko ielu segumu un ar frēzu materiālu tiks atjaunotas asotes, sporta, lielā, puķu, liepu, robežu un citas ielas, bet ar šķēmbu materiālu – niedru, īves, ganu, ceriņu, bērzu, ziedu, kalēju un lazdu ielas. Ielu ceļu fonda un pārvadājumu nodaļas vadītājs Aivars Kraps informēja, ka zvanot uz tālruņa numuru 6523165, ik viens iedzīvotājs var sniegt informāciju par ielām, kur būtu nepieciešami remontdarbi vai uzlabojumi.